Liepājas pašvaldība un Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde pilsētā izveidojas divas jaunas uzņēmējdarbības teritorijas, vienu Karostā, otru Meldru ielas rajonā. Mērķis ieguldīt naudu ielu asfaltēšanā, elektrības un citu komunikāciju pievilkšanā, lai šie zemes gabali šķistu pievilcīgi potenciālajiem investoriem uzņēmējdarbības uzsākšanai. Meldru ielā faktiski visi šie zemes gabali ir jau aizpildīti, palicis brīvs tikai viens. Pie mums ierodās uzņēmēji ar jautājumiem, kurā vietā var savus ražotnes izvietot, un viņi ir izvērtē, vai savu ražotni izvietot Liepājā vai Klaipēdā vai Ventspilī vai Igaunijā vai kādā citā vietā. Tāpēc ļoti svarīgi, lai pilsētā būtu tādas vietas, kur šīs rūpnīcas varētu būvēt. Viens no vadošajiem industriālajiem koncerniem Latvijā, UPB, Meldrielas industriālajā teritorijā plāno būvēt loģistikas centru, ko plānots pabeigt līdz 2019. Gada beigām. Turpat netālu satiksmes ielā elektronisko ierīču vairumtirgotājs IA Euro DK būvēs noliktavu un jau 2017. Gadā soli nodrošināt 21 darba vietu ar vidēju algu 1310 eiro. Savukārt uzņēmums Aikaton Blaks jau savai esošajai ražotnē pulverielā cels vēl vienu kokvilu un šķiedri saudumu izstrādājumu ražošanas rūpnīcu, investējot tajā 2,5 miljonus eiro. Tas ir aptuveni 10 tūkstošus kvadratmetru liela ražošanas eka, kuru mēs uzbūvēsim 3 nākamā gadu laikā. Cik darba vietas plānojas un tā ražošanas jauda, cik varētu būt? Jā, ražošanas jaudu es varu jums iztikt tikai naudas ziņa, tas ir ap 5 miljoniem eiro gada, un jaunas darba vietas iespējams līdz 100. Neskatoties uz visām krīzēm, mēs esam pārvarējuši arī tās krīzes, kādas ir bijušas arī rūpniecībā, tomēr Liepājā ierodās arvien jauni ražošanas uzņēmumi, palielinās darbvietu skaits, un tas arī rezultējās arī uz budžetu. Savukārt pirms pāris gadiem par Eiropas reģionālā attīstības fonda un Liepājas pašvaldības naudu izveidotajā Karosts industriālajā parkā no potenciālo investoru rosības nevēsts. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde gan informē, ka šis klusums ir mānīgs. Mēs cītīgi strādājam, piedāvājam šīs te vietas uzņēmumiem, kur mums arī viņas prasa. Process nav ātrs, mēs esam skatījušies, ka reāli no idejas, no pirmā jautājuma par ražotnes izvietošanu līdz būvniecības uzsākšanai parasti paiet gads pusotrs, ja, nodošana eksploatācijā tiksim, divi gadi. Ja. Tad mēs varam rēķināt 2-3 gadu laikā šeit jau fiziski strādās rūpnīcas un būs cilvēkiem darbvietas. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde informē, ka uzņēmēji interesēs gan par esošo uzņēmumu paplašināšanu, gan par jaunu izveidi. Šogad Liepājā noslēgt nomas tiesību rezervācijas līgumu par kopējo platību 18 hektāri, kuros uzņēmējiem viena gada laikā jāizstrādā būvniecības projekti. Tā kā rezervācijas laikā ir jāmaksā nomas maksa, Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde uzskata par nopietnu signālu tam, ka uzņēmumi plāno veikt investīcijas un attīstīt ražošanu Liepājā.